Re, viss ēters ir te! Klientu skaits pašvaldību pakalpojumu centros un sociālajos dienestos ievērojami pieaudzis. Taču īsti sastrēgumi vēl esot tikai priekšā. Tie gaidām oktobra beigās, novembra sākumā, kad cilvēki saņems apkuras rēķinus un sāks lēst, vai ar pašienākumiem visam pietiek. Valsts atbalsts gaidāmajā apkuras sezonā Valmieras klientu apkalpošanas centrā sastaptajai Gaļinai šķiet gaužām mazs, tāpēc viņa ir apbēdināta. Solīja 60, un ja es nopirku pavasarī pa 700, ja, 15 stēri, nu 60, tas jau man, kas saka. Ļoti maza summiņa. Ļoti maza, divi krāsniņi, un mēs jau tā, kas saka, nekurinām tā kā pirti, bet nu tā, drusciņi, bet nu tas ir traki. Līdzīgi vilšanos pauduši arī citi apmeklētāji, kuri cer saņemt kompensāciju par apkuri. Šādu klientu kopskaits šīs nedēļas pirmajās trīs dienās te bijis ap 1000. Nāk daudzi, jā, ir gribētāji, bet nu ir arī vīlušies par šo summu. Teiksim, tie, kas iesniedz par granulām, briketēm, tad atmaksa summa ir nu, proporcionāli niecīga uz tā fonu, ko viņi samaksā. Un tas mazākais, ko var dabūt, tie 60 eiro? Tie ir tie 60, jā, bet par malku un bez čeka granulām briketēm vajag čeku. Kopumā kopš 1. oktobra gan klātienē, gan elektroniski vietnē e-pakalpojumu LV saņemts vairāk nekā 25 tūkstoši iesniegumu par kompensācijām izdevumiem par malkas, granulu vai brikešu iegādi. Lielākie novadi, kas nu, visvairāk iesniedz šobrīd, tas ir Rēzeknes novads. Rēzeknes novadā ir vairāk kā pusotras tūkstotis. Otrā vieta ir Valmieras novads. Vairāk kā 1100, un trešajā vietā ir Dienvidkurzemes novads, vairāk arī kā 1100. Lauvas tiesa 95% šo iesniegumu ir 60 eiro saņemšanai par malku bez čeka. Tomēr tas ir tikai viens no pabalsta veidiem, kas pieejams no 1. oktobra. Ir arī mājokļa pabalsts, kas šajā apkuras sezonā būs sasniedzams lielākam skaitam iedzīvotāji, jo izmainīta tā aprēķināšanas formula. Uz konsultāciju par mājokļa pabalstu Valmieras novadā iespējams pieteikties tikai oktobra beigās. Agrāk pieraksts jau pilns. Ar oktobri palielinoties šim te koeficientam, protams, mēs prognozējam, ka tas pieplūdums būs, protams, lielāks, jo nu, tas slieksnis, ko mēs kā ienākumus atstājam mājsaimniecības rokās, ko neaiztiekam aprēķinot pabalstu, ir lielāks, un līdz ar to arī jau skaidri redzam, ka šie te mājokļa pabalsti tiks aprēķināti vairāk. Lielākos rēķinus mēs gaidām par oktobri. Un tas nozīmē, ka lielākais cilvēku pieplūdums arī būs jau oktobra beigās novembrī. Pašlaik vēl neesot iespējams prognozēt, vai sociālās palīdzības prasītāju skaits varētu pieaugt 3 vai 5 reizes, taču ir sociālie dienesti, kur jau pieņemti darbā papildus klientu konsultanti. Zane Eniņa, Rēnis Žagariņš, Vidzemes televīzija.